Every time I immerse myself in the world of the new European Bauhaus, I am amazed. Amazed by how much richer, more diverse, and more vibrant it has become. What started as a small project has grown into a vast movement. And it has given rise to so many great ideas and to so much progress on the ground where it really matters. Mums latviešiem ir tāds teiciens, katrā mājā ir jābūt cilvēkam ar zelta rokām. Es esmu Ivars Pilips, un šobrīd esam Liepājas restaurācijas centra pagalmā. Liepājā ir vairāk kā 400 vēsturiskas ēkas, kas ir saglabājušās laika gaitā. Šī māja ir kā dzīves piemērs tam, ko mēs darām. Vienkāršos cilvēkus, ēku īpašniekus, kaimiņus nākt, piebiedroties, izmēģināt materiālus, lietot materiālus. Es esmu Kristīna Pauzu. Es veidosim ilgspējīgas ainavas dārzu. Principiem, ka man gribas cilvēkiem parādīt, ka lietas var būt skaisti un vienkārši, un viņas ir visiem pieejams un izdarāms. Es atceros to sajūtu, kad es biju Francijā un Ukrainas karš sākās, un kā man ģimene reaģēja. Un tā ir tā sajūta, kad, man liekas, kad latviešiem tā tuvuma sajūtam, kas notiek, ir tik zināma, cik tas ir nopietni un cik tas var ļoti skart mūs un cik tas ļoti mūs skar. Ir laiks, kad es ziedoju savu brīvo laiku zemesardzei, un tad man ir pāris brīvas dienas, kurās es varu darīt lietas, kas man turpina iedvesmot. Tātad jumta dakstiņu daļa ar ražotāju emblēmu. Man liekas, tāda skaista zīme par to, ka šai mājā tiek darīti tādi mīlestības darbi. Kopā ar rezidentiem no Portugāles, no Itālijas un no Latvijas nostiprinājām mūri un padarījām tādu, kādam tam ir jābūt. Kur ir jāatrod īstajam akmenim, īstā vieta. Mani sauc Inte Šoriņa. Es esmu Eiropas kultūras galvaspilsētas Liepāja 2027. Redz, kultūras mantojums jau viena no tādām būtiskākajiem pīlāriem veselīgas sabiedrības arī attīstībā. Vissvarīgāk ir nepazaudēt savu sapni, ticēt savam sapnim, sargāt savu sapni un šajā mirklī arī sargāt savu valsti. Ja sākās karš un Latvijai karš, kur es gribu būt, ir Latvijā. Pamanīju ar lietas un perspektīvas, kur ir tā sakne, kur man ir jābūt un kur ir tā mana vērtība, tā bāze. Un tā ir Latvija. Mitt navn er Siv Helene Stangeland. Jeg er gründer og partner og faglig leder i Helnohad. Altså, metoden Walk the Land er jo en metode Helnohad har holdt på med lenge, men enten det gjelder i form av å finne materialer vi kan gjenbruke, eller at vi treffer mennesker som blir viktige for å utvikle prosjektet videre. Jeg tok kontakt med skoler som ligger i nærheten, så ble det Jotto. Altså, ungdom kan ha andre syn på hva som trengs der oppe enn med. Det skulle ha farger i seg, og hva aktivitet skulle det være. Da kom innspill om at det kunne være gøy å trene der. Jeg heter Andreas, og nå er vi på Containergym 4016. Jeg kom her når jeg var for 2 år siden cirka. Jeg fikk en straff, og jeg var i litt feil miljø. Hele ideen med Containergym er først og fremst å skape en åpen, gratis møteplass. Bærekraft, folkehelse, trivsel, inkludering, prøve å forebygge ensomhet og gi, ikke minst ungdom, mulighet og fremtidsråd. Jeg er Madeleine, og jeg kommer fra Stavanger Urban Folkehøgskole, og jeg går på linjen arkitektur for fremtiden. Jeg, som mange andre, hadde lyst til å ha et fint grønt areale. Det ene store treet som vi ville ta vare på. Vi har jo stått på i 3... Jeg heter Benjamin, og jeg studerer bygg og anlegg med toppidrett på Jåttå. Vi har vært med, jeg og 2 i klassen min og bygd det her.
Jeg føler meg stolt av å kunne sitte og se på det her og stå stort. For å møte, spise lunsj, henge. Og i denne sekvensen rundt 3 så det lagt en mer kontemplativ zone, hvor en kan legge seg ned på disse benkene som lagt av jekkestropper. Estetikk og arkitektur henger jo fullstendig sammen. En estetisk erfaring, det som gjør at du kan komme i kontakt med deg selv og stedet, eller andre og stedet. Føle at du tilhører noe fordi du glad i noe. I stor grad gjennom dette prosjektet jo å se viktigheten av å jobbe på et sånt nabolagsnivå. Og det på en måte et nivå i byutvikling som ofte ikke blir sett på. Jeg skal tenke tømrer. Stolt av å bo her. Jeg kommer nok til å bli her hele livet. Så flott by. Remonda es un proyecto de Sevilla para Sevilla, porque Sevilla es la ciudad con más naranjos urbanos del mundo, lo que significa que cuando pensamos en Sevilla, en sus calles, los monumentos históricos más importantes, vamos a imaginarnos seguro un naranjo dentro de la imagen, ¿no? Remonda es una startup de sostenibilidad creada por 3 socias. Marina Pérez es profesional del marketing y expansión internacional. Mónica Villoslada es biotecnóloga y yo soy geóloga especializada en cambio climático. Lo que pretendemos es realizar una valorización de los residuos urbanos de Sevilla, en concreto de la naranja amarga. La idea es hacer packaging para sustituir el plástico convencional que tanto contamina. Estamos hablando de unas 6.000 toneladas de naranjas que recogemos y desechamos todos los años en la ciudad de Sevilla. Ahí en Sevilla puede haber muy bien 60.000 naranjos agrios, en muchas calles, muchas plazas. Normalmente la cogen para venderla para confitura y antiguamente la cogían para la pólvora. Todo el mundo le encanta la idea de convertir la cáscara de la naranja en un biomaterial. Me gustaría encontrar aplicaciones para esta lámina en diferentes sectores, como por ejemplo la moda. Y me gustaría también contar con un espacio mucho más grande para tener una planta de producción en la que podamos fabricar el biomaterial. El ecosistema del emprendimiento en Sevilla actualmente es un ecosistema que se encuentra en plena efervescencia y que arrastre a un gran porcentaje de la población joven en Sevilla y en Andalucía. Ich bin Paula Hombach und ich komme aus Deutschland. Und zurzeit mache ich ein Praktikum in Remonda. Und mich ermutigt es und bestärkt es auch immer sehr zu sehen, wenn Frauen sich zusammenschließen. Remonda es nuestra hija. Nosotros, como si Remonda tuviera de verdad una personalidad propia. Que la hemos como educado, cuidado así. Algo que nos crea ilusión, que nos despierta como un interés de hacer eso que aporta algo bueno. We can never match the creativity, the diversity, and the ingenuity of the Bauhaus community. But we can give you tools and resources to spread the spirit. You, the people, are the strength of the new European Bauhaus. Let's make it the beating heart of a more inclusive, sustainable, and beautiful Europe.